Un vēl šodien ceļā uz Hersonas plūdu apgabalu devās vērtīga palīdzības krāva tajā Latvijā ražoti dzeramā ūdens filtri, kas ļaus regulāri attīrīt ūdeni, kā arī laiva, kas nenogrimst pat tad, ja tajā trāpīts ar šāviņu. To sagādājuši biedrības Tev aktīvisti, izmantojot arī Rīgas domas piešķirtos līdzekļus. Turpina Aika Inca. Biedrības Tev aktīvisti abas lielās kravas mašīnas uzkrauj paši, un tas ir smags darbs. Nu, divas fūras viena aiziet uz Hersonu šodien, otra ar mitrijām salvetēm priekš karavīriem uz Ukrainu, uz Lvivu. Tur viņi tiek izdalīti jau armijas daļām. Īpaši prieks ir par to, ka izdevies iegādāties laivu, kura nav tik viegli nogremdējama, jo Krievijas armijas pārstāvji šauj arī uz tiem, kuri evakuē cilvēkus. Parastās laivas Ukrainā ir ļoti daudz aizsūtīts uz Hersonu, bet parastās gumijas laivas viņas nedara. Vēl ar vienu turpinās gan evakuācija, gan jau braucieni uz otru upes krastu. Un tāpēc ir vajadzīgi speciāli tipa laivas, kas ir riba tipa laivas, kas ir tad, ja tiek sašauts kāds no nodalījumiem, tad laiva turpina peldēt un viņi var izpeldēt krastā un turpināt evakuāciju. Apšaudes notiek un tāpēc ir svarīgi, tieši tāpēc mums palūdz tieši šādu tipu laivu. Tāpat jau skaidrs zināms, ka simtiem tūkstošiem cilvēku jau šobrīd pietrūkst dzeramais ūdens vai ir apdraudēti tā krājumi nākotnē, tāpēc kravā ir filtrēšanas iekārtas. Šobrīd arī tā aktuālākā lieta, kas tur ir savests diezgan daudz dzeramā ūdens, bet viņš pietiks kādam mēnesim pusotram, tāpēc mēs esam iegādājušies tādas dzeramā ūdens tīrīšanas sistēmas, kas konstanti ražo dzeramo ūdeni, kas būs tāda viena no aktuālākām tēmām ļoti, ļoti drīz. Ir jau pirmie arī gadījumi attiecībā uz infekcijas saslimšanām, un tā ir arī tēma, pa kurām jādomā ir ļoti nopietni šobrīd. Dzeramā ūdens filtrēšanas ierīces ir ražotas tepat Latvijā. Vēl būs tāda 13, kopā 25, tie tiek ražoti Latvijā. Un interesanti, ka pamācība ir ukraiņu valoda. Ukraiņu valodā tādēļ, ka šeit ukraiņi strādā. Līdz ar ziedotāju līdzekļiem saņemts arī Rīgas domes finansējums. Tas ļauj uz Hersonu nosūtīt gan šo kravu, gan vēl vairākas, kas sekos. Aika Inca, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.